paskatīties, kur mēs braucam. Kas pa skatiem? Es jau zinu, ka jums jau labāk patīk tur, kur es nokrītu. Jums jau patīk kaut kāds actions, kāds kaut kur nokrīt. Pie dirds viss kalni, bet nu, brīni, smuks skats rītīgi. Ej, tu nos, tad kalnu pilsētiņu. Nice. Reku, vai Garo ķer kontentu. Paskat, kā filmē. Ka pats arī nenoliek uz gurķi filmējot. Rītīgi smuki. Bļin, tāds divains, pasties tāds no šķembām tāda kalna. Rītīgi sašķēlušies, tāds tā kā plāksnes asas. Laura, man te baks visu laiku, es kameras lēdz iekšu ārā. Filmēju kontentu priekš jums, ka neaizskatos uz kameru un kaut kur neieslīd kā vai grāvī. Bļin, nu, bet šito nevar vienkārši neuzfilmēt. Bļin, kas pa atmiņām paliks, kur mēs esam bijuši. Kādi skati. Un kas pa ceļiem? Ezers kaut kāds kalns, super! Tā, nu ko esam atbraukuši tajā Zipworldā? Ej, tu noskalt kalnu! Tā, te atkal uzmanīgi pa šķēmbām. Ka nenoliek uz gurķi ar sportinieku. Ingusam labi, rītīgais adventurnieks. Nevar pa visiem kalniem vālēt, reku pa šķēmbām augšā. Jā, karoči, esam klāt. Jāmeklē, kas te notiek, kas kur, ko, kur ir tas starts. Ā, reku, droši, ka būs starts, jā. Četratā iekarina. O, kaut kāda busiņa. Un pizži palaiž un aiziet vienkārši vālē. Tā, davai, vajag paši Zipworld vehicle parking only, davai. Let's go, paskatīties, kas tur notiek. What? O, īstais kalnu dumpis, rekur. O, tas ir īstais. Tā. O, reku, cilvēki jau, cilvēki ģērbās. Ko? Nu, man jau šitie te. Ko? Es jau pat nenokrīju, es vienkārši viņu noguldīju, tāpēc, ka, nu, tu jau varēji lekt nost, ja tu būtu nolekos, es noturētu. Man tik daudz spēciņa nebija. Man jau liekas, ka tu speciāli nebija. Galvenais, Gāru arī pirmais, ej, tu kameru ieslēdzi? Es vienīgais, pa ko es uztraucos, vai es paspēju kameru ieslēgt. Nav, nekas taču nav, skaidrs, ka nav. Reku, bišķi nobrās. Un te bišķiņ, tas arī viss. Kur viņš dzen mums projām. Nu jā, šitais ir stāfam. Pa mutu. Brillēm stiklis ārā, matus nost. Uzlaku zvēdera visu ar abām kājām. Varat arī palikt. Jā, brauc projām. Nu jā, es sapratu. Brauksim uz pasažieru parkingu. Nes pasažieru, bet uz apmeklētā šitais ir stāfam. Tiem, kas te strādā. No Garo Soma. Ot īstais. So, kamera nost. Re, kur ir starts. Re, kur tur mēs startēsim. Četri cilvēki rindiņā nomačī. Un aiziet un palaiž vaļā. Un re, kur lejā tur. Kaut kur. Lanciņ zin kur. Labi, to pēc tam. Valk ķiveri nost. Nu, vai pēdējais kontents uz zemes. Tu man ieslēdz kameru? Man arī viņš kaut ko gribēja aizgāt, bet nejās atkal. Nu, ko es ir ieslēdz? Rādu kaut ko? Nē, neko nerādu. A, man rādu? Man mirgo? Jā. Man rādu. Nu, ko pirmais brauciens nobraukts? Īsais. Iesācēja maršruts. Kādas emocijas? Bailīt, bišķiņ bailīt. Nerviņš. Pāris pilītes biksēs. Tu un tu uzpazīsim, kā Garo jūtās. Es aizlaidu pirmais, tāpēc, ka es viss smagākais no četriem biju. Jā, ka roši to līdās lecam, re, kur sarkanajā busiņā, droši vien. Un bliežam kaut kur tur, augšā, droši vien. Jā, droši vien, ka tur, jā.
uz lielo vīru nobraucienu. Nu kā ir vecais? Normāli? Pirmā iebraucienā man otrā vieta. Tu otrais bija? Kurš bija pirmais? Ja? Rastnēs. Labi? Ir okei. Nu bērni, sasiedāties. Draudzīgi sasiedāties. Ui, es No noraus dīļu. Nu virsū tad galsies. Tā, te mēs braucam augšā. Ar vecu kaut kādu vecu armijas vāģi. Rulējam, redz, šitāds skats. Braucam iekšā mākoņos. Ot, vajadzētu kameru tagad patīrst. Izmest no rokām ārā. No šaun braucam uz pašu augstāko un lielāko. Nu, ko īstais ziplains? Līdz 118 mailes stundā šitais plēšot. Jau reka, tur lejā kaut kur. Galu vairs nevar redzēt, kur ir beigas. Bet nu šitais būs pamatīgs ātrums. Bija okei. Hei! Visi esam dzīvi. Karaču, brauciet uz Vēles un visi. Kā es domāju, kurš vinnēja? Tāpēc, ka man riktīgu ankuru ielikt pakaļā. Lielo parašūtu. Jā, lielīgi parašūtu. Bija okei, jā, bet priekš viens reizes, es domāju. Otrreiz vairs nebūtu tas. Nē. Viena reize ir okei, var attiksēt ķeksīt, ka ir nobraukts, nošļūts. Ir okei. Tā, ar ziplainu nobraukts. Močiem mugurā un močiem mēst. Visi ir izbadējušies kā 15 vilki. Slavenais youtubers Aigārā. Gača, Laura un visi pārējā. Braucam karoči tagad paēst. Viens foršs kaut kādu foršu ēstu esot. Cik Ingus teica, esot bijis 2 gadus atpakaļ. Nezinu, vai ir vēl foršs vai nav. Bet esot, jā, minūtes 20 attālumā no šeienas. Es it kā uzliku navigāciju, redzēsim, ceru, ka atradīsim un ceru, ka tā ir īstā vieta, kur mēs tagad braucam. Jā, kārtīgi piesist kuņģi, pulkstens ir bez 15-11, baigi normāls laiks vēl ir. Piedamies, bišķi atvelkam malpu un laižam līst kalnā. Tad būs jāpārģerbjās, jānoliek visas moču drēbes. Jāuzdierb kaut kas ērtāks, tur zini, šorti kaut kādu un tādas botas. Un jāmačī kalnā, kas brauks, kas nebrauks, cilvēki daži nebrauks, slīņķi nebrauc. Un skatīsimies, kas mums tur kalnā sanāks safilmēt. Davai, let's go! Pīcīts! Kaut kā nav ģēli pašā centrā, būtu kaut kur bišķi nostāk kaut kādu ēstu. Net emociju īsti var atstāt neko. Jābrauc uz trotuvāru. Stumdies! Netais sūds, iebakst. Tā, karoši nesaprašanas. Kāds grib kalnā kāpt, kāds negrib. Pulkstens ir nauda? Kāda nauda? Pulkstens ir 12.20. Nezinu, vai brauks kalnā kāpt vai nebrauks, jo tur ir 4 stundas, laikam jākāp augšā. Laiks ir sūdīgs īstenībā. Izskatās, ka kalnā redzēt neko nevarēs. Bet beigās es nesaprotu, kas te notiek. Neviens neko nesaprot. Tā, karoši, beigās izdomāju tā. Ka neviens neko nevar izdomāt, kāds grib kāpt, kāds negrib kāpt. Aizbrauksim līdz kalnam, līdz kalna parkingam. Un tur arī visi izdomāsim beigās, kur vai tad kāpsim vai nekāpsim vai brauksim ar vilcienu. Jo tur augšā varbūt uzbraukt ar vilcienu, bet tas vilciens pats arī brauc stundu kaut kādā augšā tajā kalnā. Tā kā nezinu, vai ir jēgas šodien tur līst vai nē.
Nu redzēs, jāskatās. Nu aizbrauks, tad jau izdomās, redzēs, kas ko, kur, kā. Nu so, davai nav ko tērēt laiku. Davai, čiuriju. Skaties man te uzmanīgi, ja? Tā, visu. O, jā. O, jā. Man Lauriņu atņem. Aizvada, vedīs prom uz jūru. Šie uz jūru, kuruši aizbrauc. Ar diviem močiem, ne, ar trīs močiem. Un mēs kliniši kāpēju laižam uz kalnu, kuruši tie, kas gribēja uz kalnu kāp. Jo, nu jā, nu, kas grib to, tas dar to, kas negrib, tas negrib. Laura negribēja, viņa gribēja braukt uz jūru, viņai slinkums jau kāpa kalnā. Man jau arī īstenībā tās besītas bišķi ir tās nogurumiņš, bet nu neko. Ja jau reiz atbraukuši esam uz Snowdonī, ja, tad ir tajā Snowdonu kalnā ir jāuzkāpt. Nu, vienalga vai ar to vilcienu varbūt jānobrauc pēc tam lejā, lai ātrāk. Tā kā, davai, pietiek muldē, laižam mēs uz kalnu. O, ritīgi krūta nodarbe. Kā viņš saucās tas dēļiem par ūdeni? Supošana vai kaut kā tā? Kaut kāds ūdens atrakcijas. Krota ezerā starp kalniem ezerā. Bļin, es ceru, ka mēs uzkāpsim augšā. Tad noskaidrosies laiks, vai arī mēs būsim virs mākoņiem. Un varēs redzēt visu, savādāk būs dirsā visi tur mākoņos. Vismaz kādu smugu bildi uzņēmu, kaut kādu viģiku pafilmēju. Looking so good, gotta tell somebody. Blows my mind when I see a hot body.